Šīs ir pieci. Vienmēr ļoti interesanti ir bijis ielūkoties citu cilvēku un citu cilvēku dzīvē. Un nav baigi pārāk labi, ja tu to dari citu cilvēku makā, ielūkojies un citu cilvēku vietā. Vai tu vēl runo pretējā loga? To vēl var pieņemt. Vismaz tas cilvēks nezina. Vēl nav pieņemams, ka tu veries iekšā tur, kur tev nav jāskatās, bet mums pilnīgā vakarā ir ļoti paveicies, jo mēs beidzot varam ieskatīties pavisam vienkārši un pavisam oficiāli šeit citu cilvēku muzikālajā gaumē un citu cilvēku muzikālajās izvēlēs. Piecas dziesmas mums ir šokar, mums ir arī cilvēks, kas tas ir atnesis. Mēs jau pirms brīža stāstījām, ka Linda Jakubone būs pilnīgā vakarā un kur viņa arī ir. Labvakar, Linda. Labvakar. Čau. Par to ieskatīšanos cilvēku dzīves, man liekas traka, ja tu skaties caur Facebooku citu cilvēku dzīves. Tad var aizrauties. Tu tā kā zini e-pastu un paroli citam cilvēkam un skaties? Nē, nu tā kā vienkārši dzīvojies pa viņu lapu. Stalkerisms. Vai kā to vislabāk nosaukt? Tā ir stalkošana. Stalkošana. Linda, vai tev patīk stalkot? Dažreiz. Okay. Visiem patīk stalkot. Labi. Šeit tāds interešu pulciņš ir savācies. Man ir klusas aizdomas. Dargie pilnīgi vakar klausītāji. Mēs ar Lindu šokar izrunāsim krustu šērs un viss kaut ko svarīgi, kas ir jānoskaidro. Un uzklausīsim viņas piecas atnestās dziesmas šokar, ko pilnīgs vakars jums ir lielāko prieku ar atskaņos. Viena jāatzīst, ka jau vienreiz bijusi. Vai tu zini, kurējā? No visām piecām. Šodien? Vispār. Vispār pilnīgā vakarā pirmdienā kāds ir atnesis vienu dziesmu, ko tu arī mūs esi atnesusi. Future Islands, varbūt? Ne. Te pat neskaties, pat tik tālu. Daha, brak. Jā. Ukraiņa apvienība. Kas atnes? Man šķiet, ka tā bija pavisam nesen. Pirms pāris nedēļām es negribu samānīties, tāpēc es neko neteikšu. Es zinu, ka tā dziesma ir bijuši. Pašiem būs jāuzzina. Jā. Varbūt kāds klausītājs var uzrakstīt, kamēr mēs runājam. Kamēr mēs runājam, viņi noteikti uzprasīs tev kāds jautājums. Klausītāji, jūs 20205500 varat atsūtīt ziņu. Tas nav Lindas telefona numurs, jāatgādina, tas ir studijas telefona numurs. Tā mums arī ir bijis pilnīgā vakarā. Labi, Linda, ķermies pie tavām muzikālajām. Izvēlēm. Kā tu izvēlējies šīs dziesmas, kuras mēs noklausīsimies sarunas gaitā? Es zināju, ka būs šis jautājums, protams. Tāpēc es vienkārši baigi neanalizēju un uzliku biežāk spēlētās pēdējo divu nedēļu laikā. Un varbūt, pēdējā laikā. Šis ir visgodīgākais veids, kā atnest dziesmas. Ļoti labi. Ja mēs dotu punktus vai kaut ko tādu, varbūt tagad jau būtu kāda bonus. Bet vispirms mēs gribam noskaidrot pāris lietas par tevi. Mēs arī esam izpildījuši mājas darbu un esam pastalkojuši, un tavs Facebook profils liecim par to, ka tu esi bijusi kaut kur pavisam nesen aizbraukusi prom. Jā. Bija tāda lieta, vai ne? Jā, biju. Kur tu biji? Es biju tādā kā kafijas ceļojumā. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē tā, ka man ir forša darba vieta un mazliet tur iekšējo sacensību dēļ man bija tāda iespēja aizbraukt uz Itāliju uz barista kemp. Un jā, es biju brauc ar mašīnu, jo mēs vedām kafiju un tad tas ceļš izvērtās. Nu tāds nevar tā kā ar lidmašīnu divās stundās aizlidot, nedaudz ilgāk vai. Un visu kaut ko arī redzēja apkārt. Jā, ļoti labi. Un visu kaut kur arī uzrāpies. Jā, vārds, jūs to redzējāt. Nu jā. Alpu klintī kāpienas esot kļūst par vienu no trim trakākajām lietām, ko tu esi darījusi savā dzīvē vai šogad? Jā, savā dzīvē. Savā dzīvē, vienu no trijām. Loģiski, ka mēs gribam dzirdēt arī, kas ir numur 2 un numur 1 vai numur 2 un numur 3. Numur 1 ir tas, kas piedzim. Man liekas, tas ir diezgan traki jau. Diezgan traki ir piedzimt. Tas ir pamatīgs piedzīvojums, kur mēs neatceramies. Māmas atcerās. To otro... Var stāstīt. Laikam, jā. Nu, trakākais 19 gados es aizstupēju uz Portugāli. Uz otru Eiropas malu. Jā, man likās, kur vistālāk var aizbraukt. Tad likās, ka Portugāla varētu būt tā vieta. Un to tu izdarīji? To es izdarīju, jā. Cik ilgā laikā? Es divus mēnešus stopēju pa Eiropu. Divas nedēļas uz turienu, atpakaļ bija ātrāk, jo beidzās nauda un viss beidzās un gribēs ēst un dušā. Un jā, nu tad kopā divu mēnešus tas bija. Pamatīgs piedzīvojums. Kāpjot klintī? Ko tu domāji visu laiku? Tu neesi alpīnists. Tev nav arī stiprinājuma. Man ir bailes no augstuma. Man augstumā sāk griezties galva. Un tad es vienkārši neskatījos baigi lejā. Vairāk skatījos, kur es lieku kājas un rokas. Un domāju, ka būtu stulbi latvietim, kurš ir nomirst puskalnā. Tāpēc vienkārši jāuzkāp augšā. Un tad jānomirst. Jā, ir jāmirst.
Ok. Ļoti labi. Mēs tagad zinām, ko darīt, kā motivēt sevi, lai uzkāptu kādās klintīs. Šis ir jāatcerās. Nevajag taču nomirt pusceļā. šis ir jāatcerās arī klausītājiem. Varbūt kādam no jums būs padoms rokā. Klau, Linda, mums gribas zināt nedaudz vairāk par tevi, no kurienes tu nāc un kas notiek ar tevi šobrīd. Šobrīd es nāku no Vesta. Tur es uzēdu kartupelīšus un tā. Bet tā vispār es esmu Valmieriet oriģināli, bet es jau 10 gadus dzīvoju Rīgā. Un es jūtos tev kā darba intervijā. Tas ir ok. Bet tas, ko es teicu, trīs lietas, kas man visvairāk laikam raksturo, ir sports, kafija un kartiņas patīk taisīt ilustratorā. Ok. Jā. Ok. Zinu, izmantosim iespēju, tu esi no Valmieras. Es esmu dzirdējis, ka siguldieši un valmiernieki savā starpā cīnoties par smukākās vidzemes pilsētas godu rudens laikā. Par labāko zelta rudeni? Jā. Okay, trīs iemesli, kāpēc Valmiera ir labāk nekā Sigulda. Es neesmu bijusi Valmierā trīs gadus, tāpēc man būs grūti pateikt, kā tur tagad un izskatās. Un kā tu pēdējā reize bija Siguldā? Pagājušajā gadu droši vien. Pavasarī. Ar riteņiem. Ko cilvēki dar pavasarī Siguldā? Ar riteņiem braukā pa takām. Mountain biking, tā saucamais. Jā. Ar fiksīti arī var izbraukāt Siguldas tos. Ok. Labi. Bet, ja es rudenī un kāds klausītājs vai Kārmen vai kurš cits cilvēks pasaulē izdomā, rudenī jāizbraukt uz Valmieru. Ko var Valmierā darīt? Nu, tu esi no turienes, tev ir jāzina. Noteikti kaut ko iesaka. Stāvie krasti. Olimpiskais centrs, tur notiek kāds pasākums, gan jau notiek. Kas tur vēl ir? Nu, mēs daba. Tur ir tilts. Izcila daba. Tur ir tilts. Tas izsēdus pēc ribiņām. Jā. Čūskas, un vakarā, kad tu eji uz autobusu pavisam dīvaini. Vai agrā no rīta. Agrā rītā. Kā esi bijis Valmierā, jā? Nu, pirms cik gadiem? Es biju Valmierā pagājušajā rudenī. Spēlē disko. Mēs zinām, ka tev patīk braukāties ar divriteņiem. Tu pieminēji fiksīti. Par fiksīšiem aprunāsimies nedaudz vēlāk, bet mēs tūdaļ pat uzspēlējam vienu no tavām šī vakara izvēlētajām kompozīcijām, kuras tu mums esi atnesusi, kā jau noskaidrojām pirms brīža. Šo mēs klausīsimies lielāko prieku vēlreiz. Kāpēc Daka Braka un dziesma Baby ir šeit? Kaut kā man viņa baigi uzrunā, tā emocionāli klausos un tā kā aiztiek tās stīgas, un man viņa skan darbā, man viņa skan playerī, man viņa skan mājās, viņa skan visu laiku, un forši dziesmu vienkārši. Es ceru, ka tu nebūs vienīgā, kas un viņa būs Latvijā. To mēs arī esam dzirdējuši. Un es teicu noskaidrot to, ka to teica Madara Botmane. Lūk! Redz, ka pavisam nesen. Bet tagad mēs klausāmies dziesmu Baby no Daka Braka. Latvijas Radio 5. Kanālā vienīgais laiks, kad jūs varēsiet dzirdēt dziesmas, kuras ir garākas nekā ierastais radio standarts. Vairāk kā 3,5 minūtes. Vismaz šī kompozīcija 7 minūtes un 25 sekundes. Tikko šeit. Paldies, Lindai, ka tu esi atnesusi vienu. Vienu no daudzajām dziesmām. Vienu no 5. Jā, 4 mums vēl ir palikušas, bet mums vajag noskaidrot vēl visu kaut ko. Un tu jau ieminējies pirms tam sarunas gaitā par divriteņiem. Jā. Kāpēc tev patīk divriteņi? Man patīk, jā. Kāpēc tev patīk divriteņi? Man liekas tāds ļoti loģisks pārvietošanās veids, transporta līdzeklis superīgs, vienkārši plīvo matu vējā. Tu tiesīgi zini? Nē. Plīvo matu vējā, jā. Plīvo matu vējā, nevajag tiesības. Es daudz brīvāks teicu, šo jau bija normāls sastrēgums uz ielām, gan jau ziņojāt radio, vai ne? Ka... Redzējām arī paši. Visticamāk, Kaspars Mauriņš un 5 brauc komanda. No 5 līdz 8. Bet ceļu satiksmes noteikums tu taču zini, vai ne? Jā, es viņus jūtu vienkārši. Perfekt. Kas ir dīvainākais, kas ar tevi ir noticis braucot ar velo par Rīgu? Dīvainākais? Jā, nu tāds varbūt neveiklākais. Tas pat īsti, man bail ir no vispār no cilvēkiem, kas ir lielāki par mani. Viņi, tā kā man satraumēja viena meitene, kas mēs pat uz vecāķu tā riteņbraucēja celiņu, viņi vienkārši man nesās pretī, un es tā kā, nu viss normāli brauc pa savu pusi, un viņi brauc pa to pašu, un es brauc vēl tā kā uz ielas, un viņi arī brauc uz to pašu pusi, un mēs esam diezgan lielā ātrumā, un tēc, vienkārši baidos drusciņi saskrieties lielajiem restiem okuļiem. Arī tiem. Vai minidromā arī pretī kāds brauc? Jā, esam tās, spēlējušies, tā kā pamēģināt dažādos virzienos braukt, bet tas jau kādu laiciņu atpakaļ minidroms, man liekas, ir drusciņi aizmirst tur pie Monster Parka stāv un
kopš viņš nav pagalmā, tagad jā, kaut kā mazāk. Jā, laikam beidzās bums. Runājot par divriteņiem un tevi, Linda, šī fiks, tas ir pirmais, kas ienāk visiem prātā. Vismaz tie, kas zina tevi un tiem, kam ir tu fiksīšu kultūru. Visi tie, kas nav dzirdējuši par šo projektu, vai tu vari pastāstīt mums? Nu, īsumā mēs tā kā daram to, kas mums patīk un ceram, ka ar mūsu darbībām mēs iedvesmojam vēl kādas meitenes un varbūt arī puišas, cerams, tas jau tikai labi. Un būtībā, nu jā, tā kā caur action sportiem, caur ceļojumiem, caur dzīvesveidu, vienkārši gribam nodot tādu pozitīvu dzīves dziņu. Nu, ziņu. Nu tā kaut kā. Šī fiks ir organizācija, kas nodarbojas ar velo lietām. Arī, jā, mums tēt komandā ir gan velo, mums ir, nu, vispār, tēt šī fiks nosvinēja 2 gadus pavasarī, un tad, ja mēs bijām tikai fiksīši braucējis, tad mums arī tēt komandā ir skeitere, inlinere, māksliniece, kas vienkārši glezno, kas nav baigi vienkārši, un tur baigi sarežģītā štels. Bet, nu jā, tā kā ir dažādība, un stāsts par to, ka tā kā iedvesmot ar savu darbību, arī tu, Karmen, noteikti iedvesmot daudz citas meitenes, kurām liekas, ai, nu, ko tad esmu, tā. Ko Karmen varētu šī fiksā darīt? Pļāpāt, ritīgi komentēt. Mēs tur braucam un Karmen tā Linda šobrīd izraujas vadībā. Galvās man ir rozā riteņa, tad es piesaku. Man ir lilā gaiši. Tas dar. Jūs varat turpināties paklausīšu. Bet nu, es tā meitenes zinu arī to, ka šī fiks nav tikai riteņa, ka tur ir arī apģērbi tapuši. Jā, ir bija mums pirmie krekliņi. Tad mēs tā kā iesildījāmies, jo visas apvienības parasti, nu tas tāds klasiskais ceļš, tur ir apvienība un uztaisam stilīgi krekliņu. Un tad mēs to vēlējām, labi, mēs ar to sāksim, mums jau bija plāns par kaut ko lielāku, bet tad mēs tā kā gribējām pamēģināt, nu, jā, kā tas vispār ir kaut ko izveidot. Un tad uztaisījām kalendārs, un tad uztaisījām heroīnu, mēteli, liep latviski varone. Heroīna. Jā, heroīna. No angļu valodas tulkojot. Nav nekādas sasaistības ar smagām narkotikām, kas izraisa atkarību nevienā brīdī. Tur pietrūkst pāris burts. Nu, viens ir par daudz. Jā, viens ir par daudz. Jā. Bet kāpēc arī, nu, mums par nosaukumu runājot, bija tā kā bailīgi arī nedaudz, zin kā, ko padomās un tā. Nu, tieši tāpēc es pacentos. Mm-hmm. Tu pacenties? Nu, pacentos tikko izskaidrot, ka nav jāsaliek kopā tas viss. Nu, jā, bet tas piesaist uzmanību un tas acīm redzam strādā vārds, tur seks, dibens, heroīns un vispārējais tā kā rezonē uz tā kā kopējo tautu un tādi mēs esam. Kā tev liekas, cik liela šī fiks kapacitāte būs pēc pāris gadiem, kad tad varbūt jums būs domu biedru grupa izveidojusies tik liela, ka vienā monsterparkā to visu nemaz nevarēs ielikt iekšā? Man liekas, ka tas jau tagad notiek, jo kādreiz bija ļoti maza meitenes, kas skeito vai bija, bet nu tā kā nebija. Tēt, nezinu, katrai trešajai meitenē ir pennyboards un, vai funboards, vai kā viņi sauc maziņo. Jo, pennyboard. Pennyboard, jā. Un vai lonzīši, un tas jau tā kā kļūs jau tā kā modīgi, un tā nav slikta moda sportot, tā kā manuprāt. Un pēc tam arī vakarā kārtīgi izballēties, jo mēs, nu, loģiski, vai ne? Ja gribas, tad var, jā. Pareiz! Ja gribas, tad var. Kad ir bijis pēdējais lielais, neskaitot 2 gadu jubileju, kad šī fiks satiekās ar citiem grupēm, piemēram, True Fix Crew un vēl visādiem grupējumiem, kādi ir Rīgā un Latvijā. Ghetto Games. Ghetto Games. Ghetto festivālā, jā. Mēs braucām ar ritiņiem uz turieni jau 2. gadu. Uz Ventspili. Jā, un pēc tam uz Liepāju. Perfekti. Ir kaut kas mainījies ceļa malās, dodoties tādu gaisa gabalu ar divritieni? Nē, vārojot dabu. Nē, es nezinu, viss ir ļoti skaisti. Latvija ir tik skaista, kad dažreiz vienkārši, nu, draudā gribas, cik skaisti ir, tā kā neticam, liekas, wow, bet tu nevar tādas vietas atrast, nebraucot riteni, man liekas, jo ar mašīnu mēs tā ču, punkts A, punkts B. Vai tev aplikācija skaita, cik kilometrus tu dienā nobrauc ar divritieni? Nē. Un ko tu dari ziemā? Arī brauc ar riteni. Ir kaut kādas īpašas lietas? Īpašas riepes. Kaut kas jāuzliek virsū, varbūt? Nu, vajadzētu jau dubļsargus vismaz. Jāmodificē. Nu, nedaudz, bet, nu, ja slapš, tad es nebraucu, tad nav patīkami vienkārši. Bet tās, nu, pa sniegu, ja sniegs ir sasalis, kā viņam jābūt, tad var. Neslīd. Nu, slīd, bet tur jau ir interesanti tieši. sākās ekstrēmā riteņu braukšana pa pilsētu. Ļoti labi. Ļoti labi, Linda, mēs noklausīsimies vēl vienu dziesmu, ko tu mums esi atnesusi no Jimmy Edgar repertuāra.
Feel What It Is, kāpēc šī dziesma ir nokļuvusi šeit? Es viņu atradu kaut kad pagājušā nedēļa, klausoties Giles Peterson, tur kaut kādu viņu miksi viņam ir. BBC radio, un tad es vienkārši jūtu to dziesmu, un man likās, tieši skatījos pa logu, un ir dzeltenas lapas, un es domāju, ka tā ir tāda dzelteno lapu dziesma. Tā kā. Šajā rudenī? Jā, jā, šajā rudenī, no rītiem saulēks brauc uz darbu austiņās. Tā. Un skan šītē dziesma. Ok. Mēs turpinām tālāk pilnīgi vakar. Linda, mēs esam priecīgi, ka mūzikas izvēle no tevis nav tā visparastākā. Katrs viesis pirmdienās, kas atnāk mums liek teikt šos vārdus. Paldies, ka tu esi sagatavojusi mājasdarbu. Un mēs varam ielūkoties tavā dzīvē, vismaz ar klausītājiem visiem kopā. Mēs zinām, ko tu klasies, un varbūt kāds arī piefiksē to, ko tu esi mums atnesusi. To visu varēs redzēt zem video, vai ne? Zem video varēs redzēt dziesmas, dziesmu izpildītājus, un varēs arī redzēt pašu video. Hei, par divritiņiem mēs arī turpinām tālāk. Kā tu pirmoreiz dzīvē saskāries ar divritiņu? Kā tas bija? Ar divriteni tieši, vai ne? Trīsritenis mums netrasē. Jā. Divriteni man uzdāvināja Omīt 10 gadu dzimšanas dienā B-miksiņu sarkan. Tā kā ķēdi nokrita pat varēja uzlikt, vai tev bija aicina? Jo... Man liekas, ķēdi uzlikt nav baigi grūti. Grūti, ok, labi. Es... Nomainīt kameru, jā, tas varētu būt grūtāk. Ķibeles ar divriteni tavā dzīvē, kurus pati tu nesi atrisinājusi, vai tādas tev ir bijušas? Ir kaut kādas, ko es tā kā nedaru, jā, nemainu kameru, jo es tā kā sev neuzticētu, tas nav tāds man baigi ikdienišķā lieta, o, es katru dienu mainu tur kameras, tur pumpēju kaut ko, tāpēc neuzticētos savai kvalitātei darba. Jā, bet pārējo viss mierīgi. Nu, ķēdu uzlikt, jā, ieļot, satīrīt, nu, tā kā turēt kārtībā, piepumpēt ratus, jā. Ok, to mēs gribējām dzirdēt. Konstatēt problēmu. To mēs gribējām dzirdēt. Mēs ar Karmen arī varbūt kādreiz nopirksim divriteņus. Jums nav? Vienkārši... Tev nav divriteņi? Man nav divriteņi. Ok. Ko es te daru? Bet atgriežoties 10 gados, kādēļ tevs pirmais velo bija BMX? Nezinu, man liekas, kaut kādā lielā supermarketā tam tas bija tāds sarkans košs un 90. Vai tad 2000. Un Valmiera, vai ne? Valmiera un BMX pilsēta, tomēr tur tie trasīte un man pie mājām bija arī tādi un kaut kā, man liekas, tas viss saslēdzās. Pat arī braukāja pa trasīte, vai ne? Nu, drusciņi. Bārši Stromberg redzēja? Jā. Labi. Tāda Linda ir bijusi Jelgavā, Valmierā. Arī Jelgavā es esmu bijusi. Šis paliek ļoti labi. Pilnīgā vakarā šādi notiek, neuztraucieties. Tie, kas ieslēguši tagad, tie, kas ieslēgs pēc mazu brītiņu, vai skatīšos šo te visu mūsu 5LV YouTube kanālā pēc kāda laika. Tajā laikā tas jau būs jums tagad. Esiet sveicināt. Linda Jakubone ir pie mūsu viesos. Joprojām šeit. Ar savām 5 dziesmām, izvēlētām kompozīcijām. Ja mēs pareizi atceramies no intervijas sākuma, tu teici, ka tās dziesmas tu esi izvēlējusies bet 2 nedēļu laikā top 5 spēlētākās tavās ierīcēs. Laikam, jā, kaut kāds pēdējais pusms, 2-3. Zinot par tevi, mēs esam noskaidrojuši arī par to tavu kafijas lietu. Tu esi meitene, kas māka saputot pienu un uztaisīt arī zīmējumu uz krēmas, jā? Jā, es māku arī garšīgi melnu kafiju pagatavot. Cik sekundēs jāizdāk espresso? Atkarībā, kāds tev ir kafija. Kāds ārā laiks ir, zin, kāds spiediens, mitrs, savu arī. Vidējais aritmētiskais lieliskam espresso. Tā, nu, baigi pēc kafijas skatoties, bet nu no 20 līdz 30 sekundēm. Ok, šis kontroli jautājums tagad par kafiju tavā virzienā. Kāpēc cappuccino ir stiprāks nekā parasti balta kafija? Jo espresso ir koncentrētāks kā melna kafija un kurai pielai pienu. Labi, turpinam tālāk. Kāpēc ledus lati sauc par ledus lati? Jo tajā ir ledus. Kā var apliet putot pienu uz ledus? Kā? Kā, jā. Ne... Lēj vienkārši. Labi, mēs turpinam tālāk kafijas pārbaudījums. Jautājumi rodas paši no sevi šeit. Iepriekš nav. Aiziet. No kurienes nāk kafijas pupiņas? Kafijas pupiņas nenāk, jo tām nav kāju. Es gribēju teikt, ka no pakas. Bet runājot par kafiju, kurā brīdī tu saprati, ka šī būs tā lieta, ar kuru tu gribēsi aizrauties un ar to nodarboties nopietnāk nekā cilvēki parasti? Kaut kā tā, sākumā strādāju vienā citā kafejnīcā, kur bija tikai espresso un piens, un tad to lietas kopā, vai ne?
Un tad man likās, ka, nu, tad jau man likās, ka es gribu un ka man patīk, man interesē, man patīk ļoti strādāt ar cilvēkiem, sarunāties ar viņiem un palīdzēt un vienkārši uzlabot omu. Un tad man likās, jā, ka es gribu būt barista, bet tad es sāku strādāt Rocket Beanā un es sapratu, ka vienkārši tas ir superīgi. Man ļoti patīk un tā kafijas pasaule neaprobežojas tikai ar espresso un pienu, bet ar pupiņām, ar to ceļu, kā viņas tiek līdz mums, tas, kā tu pagatavo, ko tu domā, un tur nebeidzam pasauli tajā. Tad tu pati arī tikusi pie grauzdēšanas procesa izbaudīšanas, vai ne? Es to redzu, bet man pagaidām man šobrīd tas nav aktuāli, jo man patīk strādāt pārā, kafēnīcā. Okay. Pie letes? Jā. Pie kafijas aparāta? Pie piena putošanas? Cik ilgā laikā jāsputo piens, lai tas būtu perfekts? 2%. Nu, tur jāpalēž, ir, es varu skaņās izstāstīt, tur ir tā, nu, c-c-c-c-c-c, un tad aiziet viesu līdz š-š-š, un tad aptuveni gatavs piens. Va? Mazajā pičerī. Ļoti labi, mēs tagad visi zinām. Jā, jāsigāt ir tā skaņa. Kas? Un tad ir... Tā maiga, jo pieniņš var arī bļaut, un viņam sāp. Nopietni? Ir, jā, kā piens bļauj? Jā, ir tas jā, tā. Perfekt. To nevajag. Ja jūs dzirdat, ka ir tāds tad nevajag. Perfekt. Es laikam zinu, kas būs šīs intervijas tīzers. Sociālajās tīklos. Un vēl tas piensmēns tikā pārkars par daudz, un tu viņš izšaujās ārā. Un... Jā, viņš nevar sap... Viņam jābūt kā izkusušam saldējumam. Labu apetīti. 9:35 minūtes par kafiju vispār no pieklājīgi runāt tik vēlā vakarā. Pastāst, kā var savienot divriteņu lietas ar kafijas lietām, vai to vispār var izdarīt? Jā, no rīta aizbrauc ar ritenes darbu. Un iedz ar kafiju. Bet tavā dzīvē? Manā dzīvē, nu, ritenes ir man dzīve, un tagad arī kafija ir man dzīve, tad man tā grūti pat viņas atdalīt. Kaut kā viņa tas tā organiski. Es pārvietojos ar velosipēdu, es dzīvu, nu, tā kā arī izklaidojos ar velosipēdu. Es lietoju kafiju un citiem to palīdz lietot labi un tad vienkārši tas kaut kā ir kopā. Mums ir jāuzspēlē vēl viena dziesma no Joy Division These Days, kā mēs esam nonākuši līdz šim. Trešā dziesma. Laiks ļoti ātri skrien. Jā, es runāšu ātri, jā? Vai ne? Man tu vari izdarīt visu. Var pateikt, kāpēc? Jā, nu tāpēc, ka man patīk. Jā? Yeah? Un šis dar, lai iet. Joy Division These Days. Lindai patīk. Varbūt arī tev patīk. To mēs noskaidrosim pavisam drīz. Pilnīgs vakars joprojām. Šeit Latvijas Radio 5. Kanālā pie mums Linda no SheFix. Klaud, cik SheFix ilgi būs vēl, kā tev šķiet? Nu, jā, es tev pirmīt, man liekas, teicu, ka tas jau notiek visapkārt ielās. Tā kā tas notiek. Būs, varbūt, es nezinu, ja mēs tur netaisīsim 100 pasākumus vai 3 tur gadā. Tāpat tas būs un tā, vismaz, es domāju, 7 gadus atcerēsies. Vismaz tā jaunā paudze, kurai nu, tiet ir 15, 16 gadi, varbūt, un tas ir aktuāli. Ja tur, jā, bija tā. Bija tādas meitenes, viņas braukā, par kaut ko ņēmās. Kaut ko ņēmās. Taisam SheFix Volume 2 iespējams. Ļoti labi, par to mēs varētu arī turpināt tālāk diskusiju par tevi saistībā ar visām pārējām lietām, kas notiek tavā dzīvē, neskatoties uz divritiņiem un kafiju. Kāda ir tev hobija? Un vispār laiks paliek tādām lietām. Mani hobija ir rakstīt, dažreiz es rakstu kaut ko. Tad man, nu es jau teicu, man tā patīk kartiņas taisīt. Jā, jā. Man tāds sapnītis uztaisīt kādreiz tādu, nu, kartiņu sēriju. Apsveikuma kartiņas. Jā, nu vienkārši tās pastkartes, kur tu uzrakst kādam, o, sveiki, esmu tur Rīgā, aizsūt tur uz Itāliju draugiem vai kaut ko tā. Ja tev būtu jāuztais apsveikuma kartiņu sēriju Raimondam Paulam, kā tas viss notikt, kā tev šķiet? Pirmās trīs lietas, kas tev vienāk prārā, kam tur obligāti būtu jābūt iekšā? Brīlēm. Un tur varētu būt pat tikai brilles, deguns un mati, un tad, jo viņam, man liekas, ir tāda, nu, tāds... Ikoniskā silvots un viss pārējais. Un tad vienkārši viņš varētu būt kā nots, nu, kā nots apzīmējums, tur tā kaut kā. Nu, man patīk kolāžas taisīt, jā, tā. Labi! Raimonds Pauls ir mažors vai minors, kā tas šķiet? Pozitīvā skaņa vai tāda bēdīgā skaņa? Man liekas, abas. A? Abas. Reizē.
disonanses. Un mamī. Iespējams. Iespējams. Šis būtu ļoti interesanti, nešām, nu, kādreiz dzīvē kaut ko tamlīdzīgu redzēt. Ja tev būtu kādam sportistam, piemēram, Laurim Dārziņam, kurš šobrīd Dinamo Rīgā spēlē, ja tev būtu jātais viņam kartiņu sērija, kā tas izskatītos? Mēs mēģinām pārbaudīt tavu kreativitāti, jo par kafiju tu zini visu, jā? Es nezinu. Piedodiet par sporta, komandas sporta veidiem pārāk daudz ko. Labi. Bet labi. Marim Štrombergam, piemēram, jā, okay. Es uztaisītu tā kā, nu, tā kā tikai tur, kur ir tā kā ķermeņa līnijas, tāds kaut kāds tā kā kastīti, no kastītas līnijas tāds savilds, tad liela augša, un tad vienkārši tā kā sturīta rokās, un putekļa aizmurē tā un uguns varbūt kaut kas tāds. Jā, izklausās spēcīgi. Yeah. Olimpiskos riņķus noteikti arī vajadzētu kaut kur gan jau. Ausīs tā, daudz riņķi. Perfekti. Perfekti. Šis darbs. Es iztēlojos, kāds izskatītos. Maršs Štrombergs ar olimpisko spēļu riņķu auskariem. Ar ugurīm aiz muguras. Ir vērts izdurt caurums ausīs. Māri, ja tu šo dzirdi. Rio medaļa garantēta. Iespējams, es negribu neko apsolīt visiem tiem cilvēkiem, kuriem ļoti interesē, vai tas būs, vai tas nebūs. Neesam jau nekāds almaniaks. Atceraties filmu atpakaļ nākotnē. Tur bija tā grāmatiņa, kur bija visi... Tas bija sen, vai ne? Jā, jā. Vienmēr. Vienmēr šis ir jāatcerās. Skateboards tur bija planējošais, ne? Jā, jā, tas bija. Tur bija tāds dēlis. Jā, par dziesmām runājot, dziesmas, kuras tu esi izvēlējies, divas vēl ir palikusi, Future Islands, to, ko tu piesauc jau pašā sākumā, ka domāji, ka kāds to jau ir atnesis, bet mums ir arī Patti Smith un dziesma Horses. Jā. Es dzirdu sajūsmu tavā klusajā, jā? Tu vari to visu tagad arī skaļāk un vairāk. Jo Patti Smith, nu tāda spēcīga lēdī vispār un Horses, man liekas, tad... Es viņu klausēju šo dziesmu, kad braucu ar riteni vai kad domāju par vasaras piedzīvojumiem nākamajiem, ko īstenošu. Un tad vienkārši horses, nu es dažreiz savu velosipēdu par zirdziņu sauc. Man liekas daudz tāda ar kumeliņš tur. Ai da, horses. Tā tas notiek. Tā tas notiek. To mēs arī klausamies tagad. Īsi pirms 10. Vakarā šeit, 12. Oktobrī. Mums Linda tev būs jāsaka uz redzēšanos pavisam drīz. Patti Smith dziesma Horses noteikti atzīmējam visādos blociņos kladīties vai kur tik, no kurais, lai zinātu, ka hei, kādreiz šis ir jāklausās vēl un vēl un vēl un vēl un vēl. Iespējas kādam pat vēl vairāk. Linda, mēs gribam zināt, kur var sakot līdz šī fix aktivitātēm un arī varbūt tavām aktivitātēm, ja tu esi gatavi padalīties ar saviem kā, varbūt ir bloks par kafiju? Nē, bet man ir savs hashtags. Tev ir savs hashtags par kafiju, nu. Master Coffee Lovers. Master Coffee Lovers. Labi. Un par šīfix, šīfix.eu, bet vairāk šīfix Facebook lapā. Un mums noteikti būs kaut kas jauns, no tāds kaut kas par to, kas notika vasarā mūsu ceļojumā, būs tāds atspoguļojums un būs pasākums, tā kā noteikti ir vērts pasakot mums līdz, jo arī ziemā mēs tā esam saviesīgs pasākums. Saviesīgs pasākums ar šīfix metnēm. Kas ir šīfix lielajā savienībā vēl bez tevis? Es zinu vēl, man liekas, pāris cilvēki. Beata, Marika, Kristīna, Linda... Liene, Elza, Elīna, Paula. Tad kaut ko, kaut ko nenosaukšu, man sados droši vien, ne? Bet mēs esam 14 meitenes, esam tā oficiāli komandā un tā, jā. Un esat atvērtas vēl redzēs. Biedrenēm vai tomēr jāiztur ir kaut kāda īpaša iesvētība kārtība? Iesvētības ir bijušas, divreiz esam uzņēmušas, iesvētības ir bijušas un... Man liekas, nu jā, tas lielākais pārdzīvojums ir kopā brauktējā ceļojumā. Tāpēc mēs bijām 10 dienas prom, un tas ir, man liekas, tāds diezgan vienai ar otru savienoties komandā, un tur arī tas rodās, bet visbiežāk rodās. Ļoti labi, ļoti labi ziņas. Ļoti labi ziņas. Džeki jau nevar pieteikties, ja tikai meitenes. Var. Ā, nopien. Bet es gribētu, lai būtu tur HeFix, piemēram, lai kāds uztaisi. Tu, piemēram, varētu uztaisīt HeFix, nopirksim tev riteni. Vai arī uzvilksim tev parūku. Wow. Paldies par rūpēm, dāmas. Šis ir ļoti jauki. Šis tik tiešām bija ļoti jauki. Paldies, Linda, ka bieradusies šokar viesos pie mums pilnīgā vakarā. Vēl viens dziesma, Future Islands, Pinocchio. Tūdaļ pat ir jāklausās visiem, un šī dziesma arī ir iekļūst tavā top 5-niekā. Atvedoties pāris vārdus par šo kompozīciju, man obligāti jau ir jāsprasa. Šī ir vienīgā dziesma, ko es klausos veselu gadu jau.
Un, ja nu ne, ne dziesma, bet grupa, ko es klausos jau gadu, un man viņa asociēs ar kādu ļoti mīļu cilvēku, tāpēc viņa ir šajā top 5-niekā. Lai iet! Paldies, ka bija! Čau! Jā, paldies, čau! Tu klausies 5 LV!